Re, viss ēters ir te! Sākoties lockdownam un turpinoties vakcinācijas procesam pret COVID-19, kura veiksmīga norise tieši ir saistīta ar valsts atgriešanos normālas ikdienas sliedēs, iedzīvotājiem joprojām aktuāls ir jautājums par vakcīnas ietekmi uz veselību. Gan neusticoties tās radītajai aizsardzībai pret koronavīrusu, gan arī krasākos gadījumos bažījoties par pašas potis nodarīto kaitējumu. Dažkārt iedzīvotāji, kuriem pienākumu vakcinēties paredz noteiktā profesija vai amatpienākumu, to dara tikai aiz bailēm zaudēt darbu. Vienlaiks izskan atziņas, ka drošāk ir vīrusu dabiski izslimot nekā saņemt poti. Tāda komunikācija diezgan izplatīta arī sociālajos tīklos. Ko šaubīgajiem var teikt zinātne, balstīta ilgu gadu pētījumu un faktu pieredzē? Šorīt studijā Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš. Labrīt! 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 Lockdowns 4 nedēļas, ierobežojumi būs arī minimizēta pulcēšanās, bet nu, tas noteikti kā jau izskanējis, ja tiešām visi to ievēro pirmkārt. Un otrkārt, ja vakcinācijas aptver arī palielina, pretējā gadījumā mēs atgriežamies sākuma punktā, kā ir bijis pirms tam. Kas notiek šādā gadījumā, pretējā gadījumā? Kā jūs vispār sardzēt to perspektīvu? Protams, cerot, ka mēs spējam atrisināt šīs lietas. Perspektīvu es saredzu ļoti bēdīgu. Jo mūsu veselības aizsardzības sistēma nav paredzēta tik milzīgam stacionētu un bīstam slimnieku uzņemšanai. Un tas nozīmē to, ka ārstiem var nākties vienkārši šķirot. Šim ir lielākas cerības izdzīvot, šim mēs sniedzam palīdzību, šim mazākas cerības, lai mirst nost. Nu, tā, diemžēl, bija Itālijā pašā sākumā. Mēs esam nonākuši pie šīs situācijas, un tā ir dramatiski un smaga tieši tiem, kam lēmumu jāpieņem. Parunāsim par vakcināciju mazliet plašāk. Vakcinācija kā vienīgā iespēja to daudzi uzsver, to uzsver arī mediķi, aicinot ļoti aktīvi vakcinēties. Bet nu, tā informācija, jo īpaši, kas sociālajos tīklos ir atrodama par vakcināciju, ir ārkārtīgi pretrunīga. Daudziem ļoti daudz šaubas arī rāda. Nu, un tāpēc ir gana daudz cilvēku, kuri uzskata, ka tā dabiskā imunitāte, kas tiek iegūta, piemēram, pārslimojot vīrusu, ir labāka, drošāka, ilgāka, uzticamāka. Un mēs redzam pat, nu, man atkal jāpiemin Bauska, kur skolotājs publicē sludinājumu, lai sameklētu citus ar COVID-19 inficētos un inficētos pašas. Jā, varbūt es mēģināšu pastāstīt tā vienkārši, lai cilvēki saprot, kur ir tā atšķirība starp vakcināciju un pārslimošanu. Redziet, pamatā problēma, kad cilvēki sāk baidīties no vakcinācijas, ir nu, tās blaknes. Un tas sauklis, ka, redziet, vakcīna ievada gēnu, tātad tā ir gēna terapija, vīrusa gēna ievada šūnās. Tā ir taisnība. Viņi tiešām ievada vienu no 29 COVID vīrusa gēniem mūsu šūnā, un šis gēns mums ļauj sintezēt tādu olbaltumvielu, kas ir tie vīrusa ragi, tas kronis. Un ja šāda olbaltumviela parādās mūsu asinīs, organisms cīnās pret svešu olbaltumvielu, izstrādājot antivielas pret šo. Bet pirmais, ko mums jāatcerās, ka vīrus pats vairoties nevar. Tā nav baktērija. Tad viņam ir jāiekļūst šūnā, lai viņš varētu piespiest šūnu sevi pavairot. Nu, lūk. Ja tiek ievadīts tikai viens gēns, tad vīruss, kā tāds vairots ar šādas vakcīnas palīdzību, nevar tikt, jo tiek vairots tikai šis proteīns, un ar šī proteīna, jeb šīs olbaltumvielas palīdzību, imūnsistēma tika apmācīta cīnīties. Bet neaizmirsīsim vienu lietu, ka īstenībā jebkura vīrusa saslimšana nozīmē, ka tās slimības izraisošais vīrus ienes mūsu šūnās visus savus gēnus. Ja mēs slimosim ar COVID-19, saņemsim 29 COVID gēnus lielā apjomā, stipri vairāk nekā ar vakcīnu. Un tad ir otrs jautājums. Rinovīrusi, gripas vīrusi, visādi citādi vīrusi to dara katru dienu. Mēs par to īpaši neuztraucamies, tāpēc, ka mūsu imūnsistēma un arī mūsu šūnās ir iekšā mehānismi, kas neļauj vīrusa gēniem iebūvēties mūsu genomā. Tās ir muļķības. Nekādas
tā sakot, mūsu iedzimtības mehānisms netiek skarts. Otrs ir šīs te blaknes. Nu, blaknes, protams, ir, jo pats tas olbaltums, ko mēs iemācām sintezēt mūsu šūnām, lai mūsu imūnsistēma atpazītu vīrusu, viņam arī savas nepatīkamas toksiskas īpašības ir, bet viņš tiek saražots īsā laika sprīdī, jo tas, tā informācija, ko mēs ievadam ar vakcīnu mūsu šūnās, viņa tiek iznīcināta. Viņa tiek iznīcināta, jo tā ir sveša informācija, sveša. Nu, līdz ar to tas antivielu daudzums, kas ir nepieciešams, lai neitralizētu vīrusu, tiek saražots tajā brīdī, kad mūsu asinīs cirkulē šī te mūsu šūnu uzsintezētā olbaltuma viela. Un pēc tam šī te iedarbība beidzās. Nu, tagad, ja mēs skatāmies, kas notiek, ja mēs pārslimojam, tad veidojās antivielas pret jebkuru sastāvdaļu, kas ir šajā vīrusa iekšā. Tur ir milzīgs daudz, daži ne dažādi iespēji, līdz ar to veidojas pār par 2000 dažādu antivielu, bet tikai divas līdz trīs no tām ir vērstas pret to ārējo veidolu, pret to pīķu proteīnu. Tas pārējās pīķu proteīnu neatpazīst, līdz ar to vīrusu arī neatpazīst. Faktiski liekas ir iznāk. Jā. Nu, viņš ir, nu, ja viņš parādās šīs sešās olbaltumvielas vai kas cits organismā, viņš jānīcina ārā. Nu, tas ir mūsu antivielu uzdevums ir pirmkārt iezīmēt svešķermeni un, ja iespējams, neitralizēt vīrusa spēju iekļūt šūnās. Tātad var vai nu vienkārši pielipt tās antivielas, ko mūsu limfocīti izstrādā pie šī te vīrusa ragiem, vai arī pielikt tajā vietā, ar kuru šis vīrus slēdz vaļā mūsu šūnu apvalks, lai tiktu iekšā šūnā. Nu, ja tas ir, tad tas ir tā saucamās neitralizējušās antivielas. Nu, lūk, un ar vakcīnu palīdzību mēs panākam, ka specifiski mēs bloķējam vīrusa spēju iekļūst šūnā. Galvinkungs, zinātnisks, tiešām vienkāršots brīnišķīgs skaidrojums ar milzīgu interesi noklausījos. Vai tā ir bijis tieši šādas retorikas, šādu skaidrojumu par maz? Vai kur jūs skaidrojat tas, ka ārsti tomēr, tāpat kā zinātnieki, šajā pozīcijā ir nu, spēcīgi un ir stāstījuši, mēģinājuši to skaidrot, bet kur ir loģika, ja vispār ir pretstāvēt tieši ārstu aicinājumam, izmantot šo iespēju iegūt vakcīnu un aizsardzību? Nu, redziet, cilvēki tiek vienkārši muļķot, jo, diemžēl, mums ir to izglītības sistēma ir tā, ka nu, tā reforma, kas bija vidējās izglītības sistēmā, ka nav visiem jāmācās bioloģija, ķīmija, fizika, matemātika, viņa ierobežo cilvēku spēju uztvert šo informāciju. Cilvēki ļoti daudzi vairs nezina, kas notiek šūnā un ar ko atšķirās vīrus no baktērijas, jo baktērija var vairoties iedodiet pati, iedodiet tikai barības vielas, bet vīrusam jātiek iekšā šūnā. Nu, un tikai šūnu viņi var pavairot. Un visas tās muļķības, kas tur tiek sastāstītas, nu, pieņemsim, ka tur ir iekšā inde, kas izraisa vēzi. Kā, no kurienes šī pasaciņa? No tā, ka tur ir apzīmējums, kurš ir tulkojums divējādi. Viens, ka tas ir chloroforms, otrs, ka tā ir tā taukviela, kas veido vakcīnas tauklodītes apvalk. Nu, antivakseri saka, redziet, tur ir chloroforms, tas ir kancerigēns, tur ieelpojot vēzi var dabūt. Īstenībā tas nav tas. Nu, tādas nu, muļķības tiek stāstīts, un cilvēki, nu, jā, kā nopietni cilvēki saka, ka tas tā ir, bet patiesībā tās ir muļķības. Un gan neizprotot, gan apzināti sagrūzot. Nu, kas neapzināti, kas apzināti. Jā, nu, efektīvi, protams, vienmēr ir melus un izdomājums pašķēdīt ar kaut kādu daļiņu patiesības, un tad tas izklausās vēl pārliecinošāk. Un viens no tādiem stāstiem, kas arī sociālajos tīklos ceļoja par to, ka tagad pēc trešās potes, ko dažādās valstīs arī Latvijā jau, kas ir pieejama, ka, piemēram, Izraēlā tagad mirstot cilvēki un šausmīgi slikti un šausmīgi slimojot un esot miršanas palielinājušās tieši pēc trešās potes. Nu, jāsaka, ka es esmu viens no tiem, kas uzstāja valdībai un mūsu valsts imunizācijas padomiem nekavējoties atļaut jebkuram Latvijas iedzīvotājiem, kas uzskata to par nepieciešamu, revakcinēties.
jo tā problēma ir tāda, ka var jau stāstīt, ka tur cilvēki mirst, īstenībā tā nav patiesība. Ir skaidrs viens, ka vakcīnas efektivitāte krītās ar laiku, jo antivielas, kas tiek saražotas kā atbildes uz to, ka olbaltums svešs parādījies mūsu šūnas sasintezē pēc tās vakcīnas komandas, tas ar laiku krītās, jo netiek papildus sintezēts, līdz ar to arī vakcīnu izraisītā antivielu produkcija, kuram jābloķē vīrusu, lai tas netiek iekšā šūnā neinficē. Viņi krītās. Un ja to neatjauno, tad, protams, ka aizsardzības līmenis krītās. Un šobrīd Izraēlā tas bija tas moments, ka viņi jau uz marta bija 70% bija visi savakcinējušies, un 6 mēneši pagāja, un viss tā aizsardzība krītās. Un tie, kas tagad tiek revakcinēti, tur absolūti nav tā, ka būtu pieaudzis mirstība, taisa notrādi, viņi dramatiski ir kritusies. Starp citu, jūs pieminējāt Imunizācijas valsts padomi, un jāteic, Imunizācijas valsts padomi nav bijusi steidzīga savā rīcībā attiecībā uz trešās vakcīnas, ja balsta vakcīnas nozīmēšanu. Vai jums ir skaidrojums, kādēļ? Nu, redzēt, vieglāk un vienkāršāk ir gaidīt, kad no augšas Eiropas medicīnas aģentūra vai Amerikas zāļu aģentūra, tas ir Food and Drug Administration, pateiks, ka jā, mēs te izdiskutējam, jā, nu, tagad ir pienācis laiks. Otrs ir, ka analizēt situāciju uz vietas, mēs pieņemam savu lēmumu, jo īstenībā mēs nevaram vadīties pēc tā, ko dara Dānija vai kāda cita valsts ar lielu vakcinācijas aptveri. Mums jārūpējas par saviem pilsoņiem, kuriem ir šobrīd mazā vakcinācijas aptveri. Un mēs faktiski nostādām zem sitienu tos, kas vakcinējās pirmie, kas bija tie nu, likuma paklausīgākie un apzinīgākie. Ja mēs viņam nedosim iespēju tagad revakcinēties, notiks tas pats, kas Izraēlā. Nu, tā ir objektīva realitāte. Sarunu nopaļojot, kādas ir tās zinātnes atziņas attiecībā uz cilvēces spēju tikt galā ar šo pandēmiju un iespējams, kā runā, ka tas nebūtu nav vienīgais gadījums, kas varētu arī turpmākajā laikā sekot, ka pandēmijas nāk un iet un ka varbūt viņas kļūst tikai biežākas. Proti, kā ir pašlaik, kā izskatās? Varam savažot, iegrožot ar vakcināciju? Ar vakcināciju var to izdarīt, bet tad jāvakcinējas ir ātri. Nevar gaidīt, tad vakcinēties gadiem, kā tas šobrīd notiek pie mums ar tādu tempu, mēs nevaram aizsargāt savus iedzīvotājus. Savakcinēties ātri, liels šis te aptver ir, nu, tiek nobremzēt pārnese. Bet īstenībā vīrusi paši cīnās savā starpā. Šobrīd gripas gandrīz nemaz nav, citu virālo saslimšanu gandrīz nemaz nav. Tas ir tāpat, kā baktērijas savā starpā cīnās izdalot antibiotikas, lai nogalinātu citas baktērijas. Kā to dara vīrus, mēs īsti nezinām, bet viņi to dara. Viņi cīnās par saimnieku šūnu. Un līdz ar to šis vīrus aizies. Kas nāks viņu vietā, nezinu. Bet kāds jau atnāks. Bet šobrīd svarīgākais ir cīnīties ar šo vīrusu. Taisni tā. Šodien mēs esam novest situācijā, ka ja mēs nevakcinēsimies un neizdarīsim visu, kas atkarīgs no mums, mūsu ekonomika vienkārši sabruks un arī veselības aizsardzības sistēma tāpat.